Latvijas namu pārvaldītāju un apsaimniekotāju asociācijas izbraukuma sēde šogad aizvadīta Rēzeknes pusē, tiekoties visas Latvijas kolēģiem, lai pārunātu nozares aktualitātes. Šādas sapulces pilnā sastāvā notiek vien reizi gadā un ir nozīmīgas kopējai sfēras attīstībai. Būtība ir viedokļu apmaiņa, jaunu tendenču apspriešana un, protams, vajag parādīt, ko mēs esam sasnieguši, ko mēs varam izdarīt, jā, kaut kādas mums ir. Varbūt labas lietas salīdzinot ar citiem. Ar katru brīdi mūsu dzīvojamais fonds paliek ar vien vecāks, cilvēki bagātāk nepaliek, līdz ar to viņu uzturēt paliek ar vien grūtāk. Laiks attīstās, mums katram ir jau e-pasti un vispārējais, un līdz ar to informācija tehnoloģijas arī ļoti strauji ienāk mūsu dzīvē. Un tas ir arī saistās ar komunikāciju. Tātad ļoti daudz pārvaldnieku veido šīs elektroniskās vietnes, kur dzīvokļu īpašniekiem dot vairāk informācijas, pieņemt iesniegumus. Un, ja mēs gribam sekot līdz laikam, protams, ir ļoti svarīga programma nodrošinājums. Lai gan namu apsaimniekotājs saskaras ar vairākām problēmām, daudzām ir rasti arī risinājumi. Novaco nevien dzīvojamais fonds, bet arī pašas ēkas, bet tam arī ir risinājums. Ik vienas daudzdzīvokļu mājas iedzīvotāji var sasaukt kopsapulci un vienojoties ar 2/3 iedzīvotāju pieteikties energoefektivitātes programmai, kas nevien padara māju drošāku un samazina komunālos maksājumus, bet arī uzlabo ēkas estētisko izskatu. Ko nozīmē energoefektivitātes? Nozīmē fiziski mazāk rēķini par apkuri sezonā. Gāzes cenas visticamāk tuvākā nākotnē augs, līdz ar to tas ir pirmkārtām. Otrām kārtām šis dzīvojamais fonds Latvijā, kas ir šis daudzdzīvokļu dzīvojamās mājas, ir morāli novecošs. Mēs zinām, kad Krievijā Hruščova laikā celtās mājas jauc nost, arī Latvijā ļoti liels procents šī tipa mājas. Nu, vai mēs varam atļauties jaukt nost, vai tomēr ir izdevīgāk mums iedzīvotājiem novienoties, piedalīties programmā un atjaunot šos savus mājokļus. Iepriekšējā plānošanas periodā, kad programmas realizētais bija Latvijas Investīciju un attīstības aģentūra, no 2009. līdz 2013. Gadam tika renovētas aptuveni 760 ēkas. Altuma realizētajā programmā šobrīd jau ir pieteikušās 154 mājas. Bet savus mājokļus var uzlabot nevien ar energoefektivitātes pasākumiem, bet arī izvēloties pareizos logus. Izrādās, ka plastikāta logi nemaz nav labākais logu veids, un tam ir daudz mīnusu. Pēc PVC vai jebkāda loga nomaiņas, tiek pārtraucis vai gaisa no pieplūdu un ir parādījušies Latvijas tirgu jauna risinājuma. Viņš atšķirās ar to, kas ir iepriekš pieejama tirgu, kad viņi ir iespējami aprīkot ar gaisa attīrošu filtru, un lai viņu uzstādīt, nav jābojā logu profila. Jaunajam produktam tikko veikti testi. Pēc izmaksām šis risinājums ietilps 30 eiro robežās, un ar to ir iespējams atrisināt nepietiekamās gaisa plūsmas problēmas. Namu apsaimniekotāji vēlreiz atgādina iedzīvotājiem, ka jārūpējas par savu mājokļa likteni, tādēļ ir svarīgi sekot līdzi apsaimniekotāju sniegtajai informācijai.